Čau! Mēs esam mūsu skolas komanda Veloripo. Esmu komandas kapteinis Dāvis. Emīlija. Dāvis. Mēs esam komanda Veloripo. Mēs jau 2. gadu piedalāmies konkursā Gribu būt mobils. Šajā konkursā mēs Vidzemes reģionā vinnējam, tāpēc mēs esam ieguvuši ceļu zīmi uz lielo finālu Rīgā. Šajā konkursā mums ir ļoti labi jāzina ceļu satiksmes noteikumi. Vai jūs zināt, no cik gadiem var iegūt velosipēdista apliecību? Kā jūs zināt to? No šī gada. Jūs visi to zinājāt? Jā. Jums būs jāsadalās grupās. Jums katram uz galda ir lampiņa. Un dzeltenie nāk šeit, sarkanie. Un nav arī mazliet tas vienīgais, kas ir, un cita nav. Jums katram uz galda ir izdalīts lapas. Uz katras lapas ir viens jautājums, un uz jautājumu ir jāatbild. Ir laiks beigt savu uzdevumu, un tagad pirmie prezentēs sarkanā komanda. Kādi jūsuprāt ir ceļu zīmju veidi? Dodiet ceļu, uzmanību skolāni, krustojums, uzmanību zvēri, ātruma samazinājuma zīmes pie apdzīvotām vietām, gājēju ceļa zīme, riteņu celiņa zīme, stop zīme. Vai tavuprāt skolā vajadzētu obligātās mācības stundas satiksmes noteikumos un kāpēc? Jā, mums liekas, ka vajadzētu, jo, ja būtu šādas mācības stundas, skolāni varētu vienkāršāk nokārtot riteņbraukšanas eksāmenus un iegūt apliecības. Vai jūs atceraties, kas notika pavasarī skolas pagalmā? Riteņbraukšanas sacensības. Kas norisinājās šajā sacensībās? Mēs braucām ar riteņiem, pildījām uzdevumus. Vai jums tie patika? Kā jūs pildījāt? Kuru vietu jūs ieguvāt? Arī šogad mēs rīkosim šādas sacensības, kur jūs varēsiet parādīt savas zināšanas gan teorētiski, pildot ceļu satiksmes noteikumus, gan neatliekamajā medicīniskajā palīdzībā un velosipēda tehniskās daļas salabo riteni, gan arī braucot un parādot savas prasmes uz riteni. Kā jau jūs zināt, no 10 gadiem var iegūt velosipēdista apliecību. Ja jūs šajā sacensībās nokārtosiet pareizi eksāmeni, jūs iegūsiet velosipēdista apliecību. Nav arī mazliet tas vienīgais, kas ir, un cita nav. Dievs vēļu šķir, Tik ir. ceļš nav, Un nav arī mazliet ceļš ir ceļš. tas vienīgais, kas ir, un cita nav.